Re, viss ēters ir te! Skatītāju acu priekšā vienlaiks redzams divos dzīvokļos notiekošais bagāti elegantie Fosteri uzskatām pretnostatīt hippiju pārim Filipsiem. Fosters kundzei un Filipsa kungam izveidojas romāns, kuru abi cenšas noslēpt iesaistot visai dīvaino Featherstone ģimeni. Ir tāda cilvēki, kuras karma viņi tik slidena, ka viņus karma nevar noķert. Vai ne? Viņi ir tādi kā ziepēm, viņi vienmēr izslīd. Un Bobs ir viens no tiem, vai ne? Viņu ķer, bet viņš kā izslīd, tā izslīd. No sievas tvērieni, no karmas tvērieni, no jebkāda tvērieni. Aktieri stāst, ka pirms 8 mēnešiem pandēmijas laikā bijis savādi nospēlēt šo izrādi tukšai zālē un tad it kā nolikt malā, gaidot, kad drīkstēs to parādīt skatītājiem. Tomēr tekstu neviens aizmirs nesot, turklāt iegūtais laiks ļaus uz iestudējumu kritiskāk paskatīties no malas, un režisors pat šo to vēl pamainīs. Acīm redzot, kaut kur mūsu ķermenī tas viss bija saglabājies un kaut kā tik viegli aizgāja un patīkami un, protams, ļoti, ļoti liels prieks, jo mēs esam nocietušies, nogaidījušies un gribas to skatītāju un tāpēc ar tādu lielu prieku un azartu mēs metāmies mēģinājumu procesā iekšā un brīnišķīgi viss izdevās. Dramaturgs Elens Eikborns lugu kā mīltā otrā puse uzrakstīja 60. Gadu beigās un tā piedzīvojas daudzus iestudējumus. Režisori Gundaru Silakaktiņu uzrunājas tās romantiskais fars, asprātīgie dialogi un spraigā notikumu attīstība. Ja šajā sarežģītajā laikā man būs izdevies skatītājiem ļaut aizmirsties un viņi gan aizmirsīsies, gan izsmiesies, tad es uzskatīšu, ka mūsu galvenais uzdevums un galvenais darbs ir izdarīts. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.